Re, viss ēters ir te! Parunāsim par muzikālo bērnu raidījumu ukulēlē, jo tās mazie skatītāji bija aicināti dziedāt un dejot kopā ar ukulēli un dieziņu koncertos ukulēles dziesmas visu vasaru. Jā, un mazie skatītāji ir mīļi gaidīt vēl uz trim noslēdzošajiem koncertos koncertiem Rīgā. Jau šo sestdienu, bet šorīt Lele un Uku ir pie mums studijā līdzās arī režisoru un producentu Marts Lecku un pianists Raimonds Petrauskis. Labrīt! Labrīt! Hei, labrīt! Hei, prieks redzēt, smaidīgas Uku un Lele, kā tad vasara aizvadīta? Intensīvi, jautri, karsti. Bija daži ļoti karsti koncerti. Jā. Kas muzikāli, patika? Komunikācija ar bērniem, vienam ar otru, ļoti darbīgi. Nu, brīnišķīgi. Nu, Marta, tiešām ir prieks, ka bērni iet uz šādiem pasākumiem, izkāpja ārā no savām viedīrīcēm un nonāk un Uku un Leles valstībā noteikti, bet tā uzmanība maziem skatītājiem ir jau no pašas pirmās sekundes šajos koncertos. Es domāju, ka jā, jo Uku un Lele viņu pazīst. Man liekas, tas ļoti svarīgi, ka bērni nāk uz kaut ko, ko viņi jau zina, viņi sagaida to, ko viņi jau ir redzējuši, varbūt iespējams planšetēs un telefonos, bet viņi to visu var redzēt arī tieši tā kā pa īstam un satikt viņus dzīvē, kas, man liekas, bērniem ir ļoti, ļoti svarīgi. Uku un Lele, kāds tad ir jūsu tandems? Kurš galvenais? Lele. Kāpēc? Kāpēc? Sīvietēm, meitenēm priekšroka. Pats saka, ka nē. Pats saka, ka nav tomēr. Jā, līderi. Es tikai tas kakls, kurš izliekas. Nav galvenais. Kā kopumā šī programma ir veidota? Kas tajā ir iekļauts? Ir iekļauts daudz orģināla dziesmas. Mūsu komponiste Laura Polēns, kas mums viss dziesmas rakstā, ir ar mums kopā virtuālā ziņā. Viņa dzīvo vispār Amsterdamā, bet viņa mums sūta savus skaņdarbus, un mēs viņus veidojam un arī tituldziesmas. Arī tituldziesmas. Un tad mums ļoti daudz skaņdarbu, ko mēs ņemam tikai no vecāku bērnības, un mēs viņus aranžējam un tad vecākiem ir prieks, ka viņi atceras kaut kādas savas bērnības dziesmas. Ko tad priekšmūs gan lieliem, gan maziem, vai ne? Tieši tā, tieši tā. Daudz, kur esat pabijuši vasarā, šonedēļ sestdien tad trīs koncerti Latvijas Nacionālajā operā un baletā jaunajā zālē, bet šorīt ar kāds muzikāls piedzīvojums no jums, ko nodziedāsiet mums un skatītājiem? Nu, lai skan mūsu mīļā ukulēles dziesma. Jā. Lai skan. Kluči rokā stāpās klip, klap, klip. Lietas lāsas slogā vungo pik, pak, pik. Ko tu spēlē, uku, lele? Ko tu spēlē, uku? Ko tu spēlē, lele? Visas dziesmas skaisti spēlē, uku, lele. Ko tu spēlē, uku? Ko tu spēlē, lele? Visas dziesmas skaisti spēlē, uku, lele. Diezko parkā spēlē putni, čiu, čiu, čiu. Čiu, čiu, čiu. Jūras krastu spēlē viņi, šiu, šau, šiu. Šiu, šau, šiu. Šūpuļ dziesma tumšā naktī, ai, ažu, žu. Ko tu spēlē, uku, lele? Ko tu spēlē, uku, ko tu spēlē, lele? Visas dziesmas skaisti spēlē, uku, lele. Ko tu spēlē, uku, ko tu spēlē, lele? Visas dziesmas skaisti spēlē, uku, lele. Atā! Atā! Čau un atā! Čau un atā! Paldies ukulelei Martai Saleckai un arī Raimondam Petrauskim. Sestdien Rīgā.